Re, viss ēters ir te! Iespējas izārstēties no vēža un turpināt kvalitatīvu dzīvi ne visās Eiropas valstīs ir vienlīdzīgs un pašsaprotams. Nevienlīdzība izpaužas galvenokārt naudas daudzumā, no kā atkarīga arī savlaicīga diagnostika un mūsdienīgu zāļu esamība, uzsver vēža pacienti. Šodien Rīgā notika vēlienīgs starptautisks vēža pacientu organizāciju kongress, kurā arī Latvijas politiķiem tika pieprasīts mazināt nevienlīdzību vēža aprūpē dažādās valstīs. Un plašāk Vita Sandstrata sižetā. Es 2017. Gadā uzzināju par savu diagnozi. Man tika noteikta diagnoze melanoma. Olga Valciņa stāsta par aizdomīgo dzimumzīmi uz potītes, ko vēlāk nācās operēt. Tagad sieviete aktīvi cīnās par melanomas un citu vēža pacientu tiesībām, ir Onko alianses valdes locekle un Rīgā rīko starptautiska mēroga kongresu. Šobrīd ar melanomas ārstēšanu Latvijā esot gandrīz labi, tomēr reģionālā nevienlīdzība Eiropas mērogā starp Rietumu un Austrumu Eiropas valstīm esot milzīga. Protams, ka mūsu veselības aprūpes budžeti ir daudz, daudz mazāki. Izpratne par to, ka cilvēku veselība ir prioritāte, ir būtiski atšķirīga. Un attiecīgi, tas, kas notiek šobrīd pie mums, mums ir augstāka mirstība no vēža, mums ir zemāki ieguldījumi veselībā, mums ir daudz sliktāka piekļuve mūsdienīgajai ārstēšanai. Veselības ministrs uzsver, ticis spērts liels solis uz priekšu finansējuma palielināšanā. Neskatoties pandēmijas visiem lieliem izdevumiem un grūtībām šajā divu gadu krīzē, pagājušajā gadā, sastādot šī gada budžeta, izdevās panākt rekordlielu pieaugumu tieši vēža ārstēšanas jomā. Mēs pielikām 30% pie bāzes budžeta klāt tieši vēža ārstniecība, 30 miljonus. Viņš gan apzinoties, kā ar to būs par maz, jo faktiski šiem mērķiem piešķirta vien aptuveni trešā daļa summas, ko pacienti un speciālisti lūdza. Ārstus Latvijas onkoloģijas centrā visvairāk satrauc medikamentu nepieejamība. Tā nav normāla situācija, kad cilvēkam jālūdz ziedotāju palīdzību, lai saņemtu terapiju, kas citās valstīs ir pieejama bez maksas. Un tieši medikamentiem, kas var izārstēt, lūdza visvairāk naudas. Onkoloģi Alinta Hegmane saka, no šī gada valsts kompensē vienu jaunu medikamentu olnīcu vēža pacientēm un zāles pacientiem ar augsta riska priekšdziedzera vēzi. Ar to ārsta cerības nav attaisnotas. Ir Eiropas valstis, kur, ja medikaments tiek reģistrēts Eiropā, tad šajā valstī pacienti attiecīgā indikācija medikamentu var saņemt gandrīz tūlīt. Latvijā šis laiks no Eiropas reģistrācijas līdz pacientam var aizņemt pat 5-8 gadus. Latvijā vēzis ir otrs biežākais nāves cēlonis, uzreizais sirds un asinsvadu slimībām. Vita Onstra, Latvijas Televīzija.